Un panorāmu turpinām ar informāciju, ko esam saņēmuši pavisam nesen. Kādā namā Rīgā, Krišjāņa Valdemāra ielā, izveidojušās plaisas, un tādēļ tur šobrīd strādā plaši valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta spēki. Glābēji tur veikuši cilvēku evakuāciju. Pat labi esam sazinājušies ar Vūgdu pārstāvi Ilzi Dāmi Birziņu. Labvakar! Jā, labvakar! Kāda ir pat jaunākā informācija? Tātad 18.52. Ugunsdzēsēji glābēji saņēma izsaukumus Krišjāņa Valdemāra ielu, kur saskaņā ar sākotnējo informāciju daudz tā vēkā ir izveidojušās plaisas. Notikuma vietā ir konstatēts, ka tiešām ir izveidojušās šīs plaisas un nekavējoties tika uzsākta cilvēku evakuācija. Šobrīd informācija ir tāda, ka no divām blakus esošām ēkām sadarbībā ar pašvaldības policiju evakuēti ir 33 cilvēki, suns un divi kaķi. Šī informācija par ēkas stāvokli ir nodota Rīgas pilsētas būvvaldē, kuri arī tad varēs sniegt atzinumu par ēku turpmāko eksploatāciju. Un, kā arī notikuma vietā, sadarbībā ar pašvaldības policiju ir nodrošināts autobusus evakuēto cilvēku izmitināšanai. Paldies jums par šīm ziņām. Tātad atgādināšu, ka ir saņemts vēstis, ka kādā namā Valdemāra ielā ir radušās plaisas, tādēļ nācies evakuēt 33 cilvēkus. Tur strādā šobrīd plaši glābēju spēki. Savukārt uzņēmums Rīgas Satiksme ziņo, ka saistībā ar šo notikumu ir nācies veikt izmaiņas sabiedriskajā transporta kustībā, protams, tajos maršrutos, kas ved gar šo ēku, gar Valdemāra ielu 117 un līdz ar to tiem, kam tas ir aktuāli, lūgums sekot līdzi izmaiņām sabiedriskā transporta kustībā.